Šīs dienas lozungs no vecās derības ir Nehemijas grāmatas 13. Nodaļas 2. Pants. Mūsu Dievs lāstu pārvērta svētībā. Debes Tēvs, savstarpēja vēršanās citam pret citu, tajā skaitā apzināta ļauna vēlēšana otram, diemžēl ir daļa no mūsu dzīves. Kā redzam šajās briesmīgajās karadienās, nereti tas notiek pat piesaucot tevi, iedrošinot iebrucējus un varmākas it kā ar tavu svētību. Kā mums sevi no tā visa pasargāt? Kam ir jānotiek, lai tu, kungs, iestātos par Ukrainas ļaudīm un visiem citiem labas gribas cilvēkiem un sniegtu savu aizsardzību? Jā, patiesi, arī mēs gribam, lai tu visu to ļauno, kas tiek vērsts pret nevainīgiem cilvēkiem, pārvērstu svētībā. Nehemijas grāmatā izteiktais atgādinājums, ka tu Dievs lāstu, kas bija paredzēts taviem izredzētiem ļaudīm, pārvērts svētībā, apraksta zīmīgu notikumu, kas palīdz saprast kungs tavus nodomus. Toreiz Bileāms tika aicināts nolādēt Izrēlu, kas bija ceļā uz apsolīto zemi. Taču tu Dievs uz viņu runāja vairākas reizes, tajā skaitā pavisam neparastos veidos, un pārliecināja viņu, ka lāsta vietā viņam ir jāizsaka svētības vārdi. Jo šī tauta, tu sacīji Bileāmam, ir svētīta. Tas nozīmē, ka nevar nolādēt to, kas jau ir svētīts. Toreiz un mūsdienās daudziem liekas, ka tava svētība un labvēlība, kungs, ir kāds īpašs stāvoklis, kas neatiecas uz visiem, kas nepienākas visiem, kas kaut kādā veidā ir jānopelna. Taču pasaules radīšanas apraksts liecina, ka tu debes Tēvsit visu tevis radīto pasauli uzlūkoji kā labu, un tu svētīji visu, ko bija paveicis. Tieši šo patiesību, pasaules radīšanas sākotnējo jēgu un kārtību, sludināja un iemiesoja Kristus. Viņš rādīja un apliecināja, ka tava žēlastība un labvēlība ir paredzēta ik vienam un visiem, ka tava svētība nav kaut kas, par ko cīnīties, ko mēģināt kādam atņemt vai liekt viens otram. Tu, Dievs, esi izredzējis visu pasauli, visus ļaudis. Tu vēlies, lai visi piedzīvo glābšanu un pestīšanu. Tādēļ nav iespējams nolādēt to, kas jau ir svētīts. Un ik viens tevis radītais cilvēks tāds ir. Taču diemžēl, kā rāda pati dzīve, mēs, cilvēki, ignorējam tavas patiesības. Mēs turpinām uzstāt uz savu pārākumu un citu nevērtīgumu. Mēs turpinām iznīcināt cits citu. Mēs turpinām svētīt savējos un nolādēt svešos. Un posts top aizvien lielāks. Taču ir svarīgi pamanīt, ka atgādinājums, ka tu, kungs, lāstu pārvērti svētībā, tiek izteikts tieši Nehemijas grāmatā, kas apraksta to, kā izredzētās tautas trimdinieki pēc daudziem gadu desmitiem atgriezās reiz okupētajā un izpostītajā Jeruzālemē,
lai sāktu atkal atjaunot tās mūrus, lai uzceltu pilsētu no jauna. Lūk, vispirms tu mums atgādini, ka lāstam vispār nevajadzētu izskanēt, jo mēs ik viens esam tevis radīti un svētīti ļaudis. Mēs katrs drīkstam baudīt tevis dāvāto dzīvi un iespējas. Nav nepieciešamības cīnīties un vienam otru apkarot, jo tavas svētības pietiek visiem. Bet ja mēs tomēr tevi neklausām, un kādā brīdi esam gatavi graut un postīt, tad tu, kungs, vienmēr sniedz arī otru iespēju – atjaunot un celt, un tādā veidā lāstu pārvērst atpakaļ svētībā. Jā, pasaule ir tik īsta un reāla, cik vien tā var būt. Mūsu domas, vārdi un darbi nepaliek bez sekām. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Dažreiz tie ir lāsti, dažreiz tā ir svētība. Mums pašiem jādzīvo sava dzīve un jāizdara savas izvēles. Tu, kungs, esi gatavs mums rādīt labākos ceļus. Tu esi gatavs mūs iedrošināt un stiprināt. Jo tu veido un pārveido šo pasauli caur mums. Tādēļ mēs lūdzam, lai lielākās pārvērtības notiek mūsu sirdīs. Tad arī ļaunums tiks pārvērsts labajā. Lai tā notiek arī šajā dienā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.